Jā, pastāšos, kas man tagad ir referētie. Savā laikā ļoti nepakaļies nopiek šitās čaškas. Nu tādas čaškas man jāk. Tik daudz man ir čaškas. Un tas ir 2000, un tā kā vajag. Tā kā vajag 2000. Man te ir. Ok. Šo. Ar visiem ar trauciņiem, ar visiem trauciņiem, visi kā vajag nākas. Tā, cik man te ir. 2, 6, 7, 8, vienu vēl papildus, vēl tā. Man kaut kādu daļu pazūtu, tas viens, kas man ir, tās viens, jā. Tā man ir visādas šitādas maziņas, jā. Bet es, nu, te sapiesuši, es nezinu, jau vienkārši ilgi jau stāvējuši, 20 gadus man mētājās. Tas ok. Tad man ir šitāda viedzentiņa ar 2000. Un te man ir šitādi līdzentiņi. Šitādi līdzentiņi arī 2006, jā. No te ir 8-9 gabali. Tā. Kas vēl no tāds ir? No te ferītiem. Tu man visādi veci ferīti ir. Šitādi ferīti. Nu, kas pa vienam gabaliņiem stāv šitādi visādi veci ferīti. Tā, tad šitādi ferīti. Šitas ir kaut kāds, bet tas tur no nosaukuma no zināms, tas kaut kāds cits ferīts ir. Un, nu, šitādi no kābeļiem, tādi, nu, tādi ferīti, jā. Tā man ir šitādi ferīti, nu, tādi zeltenī kaut kādi ferīti. Šitie divi salīmēti, vispār 4 gabali šitādi mazī. Tad, jāpārniekas. Tad man ir šitāda ferīta, lielāka, redzēt, kur ir šaška šitāda maziņa, kur redzētu, un kur šitāda. Ok, un tādi, lai redzētu atšķirību. Diezgan liela, smagi, nezinu, tas šeit varētu būt 1 kilovats, varētu būt jautājums. Šitādi, un te ir 6, man viens ir salīmēts, tāds, uztīts virsū, tīnam uztīties, pirms 20 gadiem uztīt. Gribēju tur impulsīvu baršanu bloku taisīt, pirms 20 gadiem, un tā ir neuztaisīt. Kaut kur mētājās. Šitas. Un tas no ferītiem, kas man mājās ir. Ir viss, vēl ir kaut kāda TV transformatoriem. Un visādi vēl ir no trafi. Trafi. Nē, es neatrodīšu tādu kāpus, neatrodīšu. Un tad ļoti daudz ferīti ir no datoru barašanu plakiem. Tad tik kaut kur mētājās kaut kādā citā kastē. Un visādiem transam no ferīti no televizoriem tūniedzību. Bet šitie ferīti tas nav izmantot. Šitie ir izmantot. Šitās ferītis es vispār neesmu redzējis. Un es gribētu pamēģināt šitie ferīti kaut ko uztaisīt. Nu, šitā te ir tāda super, tāda, nu, šitā varētu būt ļoti jaudīgu sistēmu varētu uztaisīt, diezgan jaudīgu sistēmu. Tomēr te tāda, 2, 3, 4, 5, 6, 7, stāda, 7, var tāda, jaudīgu sistēmu. Nu, kāds tas ferīts varētu būt? Šis viens ferīts ir uz 85 vatiem, 85 vatiem. Šis varētu jau būt uz viens tikai, uz kilovatu. Divi varētu būt, te varētu būt jau divus kilovatus varētu laist cauri. Septiņi, tas septiņi kilovatu sistēmu varētu uztaisīt. Vienalga kaut ko impulsīvu barošanu bloku septiņi kilovatu. Nu, kāpēc, piemēram, nu, ja viņas, piemēram, tā viņas varētu salīmēt kopā, par 7 kilotiem būtu ļoti maz vījums jātais. Vījums varētu taisīt. Es pārēc, man kaut kas filmējas, nefilmējas, no nejausies. Un tādi. Kas vēl tāds ir? Nu, laikam, man kas tāds, kur sitieni, kas tāds, kur parādīt nav. Bet es kaut kā gribētu teikt par ferītiem.
Tā, nē, es noskatījos, kas šitie pa finītiem ir. Nekur nav nekāda informācija, kur galvenais, ka viņiem ir visiem ir vesa pasēta arī. Viņiem kaut kāda polaritāte ir. Visiem, redziet, visiem polaritāte. Obligāti viņiem ietais polaritāte jau. Un viņi tā kā būtu polārē, vienkārši, ka tur ir ar atzīmē. Šitie arī es salīmēs, arī šeit salīmēs, es kopā polaritāte. Varētu viņi, piņasim, otru salīmēt pretēji. Šitam nav uzzīmēts. Šitam nav. Cik partī? Vispār šis bišķi atšķirās, bišķi krāsas atšķirās un bišķi. Šis dzeltnieks, šis paliekas, īstenībā viņi atšķirās. Vot tā.